Labrīt, rīts ir apmācies. Valsts lielākajā daļā arī lietains un vēss. Gaisa temperatūra šobrīd no 13 līdz 15 grādiem. Un jau pat laban brāzmains dienvidrietumu vējš Kurzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā līdz 10-16 metriem sekundē. Bet dienas gaitā vējš vēl pastiprināsies. Arī šodien nokrišņi ir gaidāmi daudzviet, galvenokārt dienas pirmajā pusē. Dienas gaitā jau pakāpeniski nokrišņu intensitāte mazināsies. Tomēr joprojām jārēķinās, ka Kurzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā dienas pirmajā pusē un dienas vidū ir gaidāms stiprs lietus, brīžiem arī pērkona negaiss un arī brāzmains vējš. Kurzemes piekrastē vēja brāzmas līdz 20-22 metriem sekundē, citviet valstī līdz 10-15 metriem sekundē. Un diena būs vēsa, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra būs robežās no 15 līdz 17 vietām, valsts austrumos 19 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies un lietains, un arī dienas pirmajā pusē saglabāsies lielākoties lietains. Laiks dienas vidū debesis brīžiem skaidrosies, starp mākoņiem uzspīdēs arī saule, tomēr jārēķinās, ka arī Rīgā pēc tam vēlāk pēcpusdienā ir iespējams lietus. Un jau šobrīd gan Rīgā, gan arī citviet valstī ir izveidojušās lielas peļķes, kas, protams, apgrūtina braukšanas apstākļus, bet arī gan autovadītājiem, gan gājējiem jāņem vērā, kad uz autoceļiem un arī uz ietvēm veidojas šīs te lielās peļķes. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 14-15, dienā līdz 17. 18.